Geto TV YouTube kanāla skatītāji, esiet sveicināti šovā, kurš no mums ir muļķis. Pirmo reizi jūs redzat šeit četrus cilvēkus. Kaut kas jauns, kaut kas nebijis. Paldies, ka noskatījāties iepriekšējās epizodes. Ja vēl neesat paspējuši to izdarīt, tad ir izgājušas piecas jau kopā. Ja? Tad varat aiziet noskatīties, noteikti ielieciet laiku šim video, jo tas mums palīdzēs. Kam? Laiks tur. Algoritmiem. Un parakst abonēt kanālu. Bet obligāti noskatās tos visus video un no A līdz Z, no sākuma līdz beigām. Jā, obligāti. No 2011. gada? No 2011. gada. Un tas, kas to izdarīs, tas dabūja džemperi. Ok. Es domāju, tas varētu būt gadu jāskatās. Šito? Manē džemperi viņš jā. To būs. Viņš to laiž livestreamā visu atlikušo gadu, kā viņš skatās. Ar vēl kamerī, Skype kolā. 2020. gads būs izdarījis. Ok. Jā, prieks, ka jūs esat pieslēgušies. Tā, kā jau es minēju, četri viesi mums šodien. Antons Semeņaks, a.k.a. Faņa, arī šeit, kuru reizi jau čau. Trešo, ja? Čau. Tas čels, kur mums zvana tikai FaceTime. Tieši tā. Jā, jā. Tu man zvanīji FaceTime. Es jau zvanu FaceTime. Jā. Un divi viesi pa kreisi no manis. Šis ir... Armands Jaunzemes. Amazing cilvēks. Jā. Armands Jaunzemes, vlogeris, youtuberis un mega lielākais. Sētnieks tagad arī izrādās, man te nodēvējuši jau višķiņi. Kas? Jā, nu tas sākām lai par sētnieku. Citi sētnieki. Aplaudējam, Armands Jaunzemes. Un tātad blakus Armandam ir viņa labākais draugs līdzi. Šodien paņemts cilvēks, kurš YouTube sāks iekarot, vai jau pamazām sāk iekarot caur Armanda YouTube un vēl tur citu zināmu cilvēku YouTube'iem un sociālajiem tīkliem. Pilnajā un īstajā vārdā Anatolijs, bet Armands viņu sauc par Toļiku. Kāds tev uzvārds ir Toļika? Krūklis. Krūklis. No kura rajona tu esi? Torņakalns. Torņakalns. Skan tā, jā. Mums ir tur vesels. Anatolijs Krūklis no... Krūklis? Ar U? Garo U? Krūklis. Anatolijs Krūklis no Torņakalna. Aplausī Toļikā. Es teiktu jauniešu balss, jā? Ja? Pareizi saprotu, tu savas ielas esi boss. Tev ir ļoti īsi ielas, kuras tu dzīvo. Jā. Jūs esat četri cilvēki, kuras tās ielas. Nē, bet tā ir. Es pareizi, jautu. Nepareizi. Jūs arī īstenībā esat. Nē, es vērīšu, tu ir 14. Pēc skaitīs viņš nav. Aptuveni. Aptuveni 14. Pats resnākais un stiprākais. Kurš resnākais? Nu jau tu. Nu beidz, tu ko? Nu nē, nē. Beidz, stiprākais gan viņš. Tieši tā. Tas gan. Ok. Armanda, kā jūs iepazināties vispār un kopš kura laika jūs jau esat satuvinājušies tik ļoti? Mūs satuvināja Ostapenko. Piegardīs? Nu. Bet tā bija? Viņa no tavas ielas? Tas bija pagājušā gada. Pagājušā gada bija tas turnīrs Arēnā Rīga. Aizpagājušā gada Arēnā Rīga bija tenisa turnīrs, kurā spēlēja gan Sevastovu, gan Ostapenko, gan tur visi citas izlases meitenes. Un man liekas, ka tā bija pēdējā diena, kad es vienkārši gribēju vēl kādu interviju tā tīri paķert. Un tai zonā, kur cilvēki, pārsvarā bērni, gaidīja, kad šis tenisis nāks un dabūs parakstus un pafučēties, stāv Toļiks. Latvijas izlases kreklā, pareizi? Tenisa Latvijas izlases kreklā. Man šķiet, ka parasti Latvijas izlases kreklā. Kā tev izlases kreklis? Tev nav tenisa izlases. Latvijas izlases. Hokeja tā kā kreklis. Bija hokeja kreklis? Nu, puļu... Kā? Nec bija basketbols? Es neatceros, Džeki. Nu, puļubomu hokeja. Pieņēsim, ka hokeja izlases kreklis. Gaida Ostapenko, ja? Ar cimnu nuja. Bungas arī bija? Es domāju, ka bija nāmo spēle. Basketbola kreklis, jā. Okay. Un bija blakus arī Bungas, un es domāju, nu, kuram vēl kaut ko var pajautāt, jo man nebija pietiekam saturu priekš vidi. Kas bija blakus? Bumbas? Bungas viņam, jo viņš bija arī bundzinieks. Ja? Pareizi. Jā. Un es ar viņu sāku intervēties, un no viņa vienkārši sāka nākt ārā zelta frāzes. Un tad tu saprati. Jā, tas kā viņš mācīja. Jā. Viņš, tas ir tas, kā viņš mācīja, kā nedrīkst fanot par tenisu. Jo daudz esot daļa tā. Nu, tā kā zini, viņš teica, vajag no sirds, no dvēseles, nu, čipa. Kā tas ir parādi? Es nebļaušu. No sirds, no dvēseles, kā tas ir? LA! TVI! JĀ! Bet viņam iet iekšā. LA! TVI! JĀ! Es pat tā nevaru. LA! Es tā duši nevaru. Hokeja izlases kreklā, tenisa turnīra. Lai, ka visi klusē.
Kura meitene tev labāk patīk? Sevastov vai Ostapenko? Ostapenko. Kāpēc? Ko es varu pateikt? Laba raketa! Tā, nu labi, tad paspiediet arī viens otram roku, lai jūsu draudzība turpinās. Dai, tīri roka, normāli tad jūs davai. Jo viņš tev baigi bieži nespiež roku. Jūs tā kā drīzāk cīnaties. Vai? Jā, nu viņš... Kā Toms un Džerijs? Pat negluši kā Toms un Džerijs, jā, nu zinu, galda arī bišķi kaut pabakst. Bet tas ir vēl viens spilgts tēls. Es teiktu to, ka vienkārši vēl viens spilgts tēls internetu vidē, kurš pamazām sāk soļot. Man viens nopietns jautājums. Ko tev vecāki saka par šo? Viņi nezinu, ka tu... pirmo daļu nerādīja. Ko nozīmē pirmo daļu? Mēs... Tur es lamājos, man nebija vajadzīgi labā. Bet tā vecāki redzēja, ka tu YouTube'es kļūsti protams, par protams. Personību. Viņiem patīk tas? Nu, tētim ne visai, bet mammai tā smieklīgi. Viņiem visvairāk patīk otrajā daļā tās beidzas. Naudu mājās nesa? Tās, kur tu nokriti? Toļi viņai mās. Nepatīk, es atvienos, tētim nepatīk Armands vai tas, ka tu parādies? To es uzvedos, tas smieklīgi. Tātad jūs zināt, kas te vispār notiek? Ir jāēd asas vistas un jāspēlē galda spēle, vīri. Un jā, jā. Mēs spēlēsim to spēlīt tad, kad naža cita, kad pirkstē. Arī tas, kad... Jā, un prievu ruleti. Tas, kad Toļiks aizies. Mēs vispirms iesāksim ar sinepēm, tas būs iesākuma levels. Mēs šodien ēdīsim visi. Ēdīsim visi, nebūs tādu uzvarētāju, zaudētāju. Ā, nopietni? Jā, šodien ēdīsim visi, skatīsimies, kā mums ies. Mēs jo... jau ar Antonu esam visas mērces pamēģinājuši. Mums pārsvarā ir jāskatās uz viesu reakciju. Jo, principā, jā. Es aizmirsu, ko es gribēju pateikt tiešām. Man tā dažreiz gadās. Tev gadās? Tā? Man šķiet, ka tu esi no tām asijām mērcēm kaut kādu daļu smadzeņu kroku iešķirinājis. No, tad tā, ka... redzēsim, kā tev būs pēc rēdījuma. Jā. Tu trenē kaut kur Toļika? Ir īstenībā plāns Toļiku likt pie Zušu un, Kambala trenēties. Plus viņam iespējams ir paredzēta cīņa jau Hypertonā. Es zinu, ar ko Ārmis skausies. KTV! Nē, KTV es nekad dzīvē nesēdīšu uz blokus, bet tas ir... Kas ir KTV? Tas ir nākamais līmenis, kad tev aiziet cien. Vīri, ķeramies klāt Krievu sinepē. Gatavi? Jā! Nultais līmenis, Krievu sinepes. Jā, Liekam tā ritīgi, lai vismaz jūt. Tolifānī. Domāju, kaut ko atgādina? Suņu pļutku. Aiziet, priekā. Labi, priekā. Salūt, brāļi. Labu. Viņu nesmīdināt. Kāpēc vismaz reizi asars jau tek tā kā? Man ir tas kaut kāds bioloģisks jautājums. Man ir kaut kas. Nā, ka. Pēc vēl šo debišiņu. Kur mūsu grima speciālisti mums vajadzētu? Kā ir Toļik viss kārtībā? Točni? Patīk tāds ēdiens? No, viņš pa daudz, bet nav. No viens līdz... No viens līdz desmit. Seši. Tas ir sekmīgi. Vecīgi. Tas pat normāli, tu pat budžetā var tikt. Apagai, kādas tev atzīmes ir skolā? To es nekad tev neesi jautājis. Es pareizi skolu? Jo tu bieži vien esi pārāk agri pie mums, kad mēs filmējam. Nē, nopien. Ja var jautāt. Toļikam ir 13 kanči, var pabeigt vēl skolu. Es teiktu, starp 13 un 30 kaut kur. Vidējā 5. Tad, yeah. Tad šī, yeah, vistiņa, šī vistiņa ar to mērcīti ir labāka nekā tava vidējā. Jā. Principā varētu tavā skolas solā ielikt to mērci. Nu viņi tur... Labi, labi, jau. Labi, taļamba. Cik... Taļamba. Cik asumā? Asumā. Ļoti daudz padzēri. Nē, es kā Uldons. Es tikai pašmūstīju lūpiņus. Nevajag būt kā Uldons, lūdzu. Seši, arī. Arī seši. Nu, tad tu vecīti. Tas, kas tevi vēl sagaida. Es ceru, ka viņš nav tik biezas. Būs jau tik biezas. Nē, šitā tikai. Jā. Tev šķidrās patīk? Jā,
Viņš vismaz tā var normāli ielikt. Kāpēc tas ir smieklīgi? Toliek turies, toliek turies. Starteris negriež. Cik mīnus 20 dīzelīts? Tā, šodien mēs spēlēsim jengas kaut kādu. Ja godīgi, nav tas smieklīgs. Jau labāk! Šodien mēs spēlēsim jengas kaut kādu tādu čipu atjaunoto versiju. Stāsti! Krāsaino jengu mauksim vaļā, kur jāmet kauliņš. Karoči, jūs tūlīt visu sapratīsiet, mums tūlīt šeit parādīsies spēle. Šī ir tā spēle, ko mēs spēlēsim. Pazīstama, zināma jenga, tikai krāsainā, kur būs jāmet rekušitais te kauliņš. Ja? Tur ir krāsas virsū. Krāsa katra nozīmē, kurš kauliņš būs jāņem ārā. Ja iekrīt zvaigznīte, tad var ņemt jebkuru, kuru gribam. Mm-hmm. Visas noteikumi tie paši velkam ārā, liekam augšā. Armand, jautājums tev sakojošs. Tā ir ļamba. Tu kaut kad spēlēji basketbolu, vai ne? Tu esi spēlējis? Jā, es spēlēju no 9 gadu vecuma līdz pat 19. Davai, tā ļamba, es negribu ēst uzreiz. Es spēlēju vispār kāpēc no 9 gadu vecuma, jo man iestājās tas vecums, kad puikiem gribas visu ko darīt tikai skriet. Un tajā mirklī es vēl biju dziedātājs. Kas? Jā, es biju dziedātājs knīpās un knauķos, un es arī dejoju, un biju aktieru meistarība. Un man ļoti īsmā labi sanāca, un pēc dundarbībām deva rozīnītes ar kaut kādu negluši čaumuliņu, bet končiņu apkārt. Un tad es sāku spēlēt, un līdz pat 19 gadu vecumam es nospēlēju to basīti. Bet vienā mirklī sāks izties ārā tas, ka Juhaidī basītis nav tas, ko viņš vismāk grib darīt. Man patīk pretiniekiem kniep dibenā un ākstīties uz laukuma un runāties un būt tam tā kā skaļiem. Es aizskienu līdz pat līdz tām beigām, kad es beidzu spēlēt basītis, kas bija 19 gadu vecums. Yeah. Es biju nonācis jau augstskolā ar basketbolu. Turībā es spēlēju divus mēnešus. Mēs to visu atceramies. Jā, un līdz... Rīgas skolas Superlīga arī atceramies. Jā, un tad vienā treniņā man treners Raimunds Feldmans vienkārši jautājumu. Vai tev patīk tas, ko tu dari? 19 gadu vecumā. Jā. Un es viņam atbildēju 50-50. Jā. Es nezinu. Un nedēļas laikā viņš man iedeva rokās kameru. Mhm. Un es saglabāju to pašu mācību atlaidu, kas bija 100% kā basketbolistam. Mm-hmm. Vienīgais man vairs nebija formas krēklis mugurā, bet polo krēklis ar turības logo. To ar beigt runā. Jā. Nē, bet tas ir redzīts, lai viņš runātu. Jā. Tu nekā neapgāz, mums nav jāatbīst, jā. Tev bija broārt, vai ne? Jā, sākumā vispār bija Dreamers squad. Tas bija pirms turības vai pēc turības? Tas viss bija pirms. Tas bija tad, kad es vispār sāku tos viņīgus filmēt. Bet pati starta pozīcija bija, man šiek, šī māja. Ghetto Games. Aha. Es tagad domāju, vai sākumā bija Web Superlīga vai arī vispār Ghetto TV kā tāds. Man liekas, ka Web Superlīga bija. Man šiek, Superlīgā, kad mums tur bija komandai Talisman Teletubi, un mēs braucām ar limuzīnu un pārtību uzturu. Jā, tas viss, kad jūs bija 12. klasē, man liekas. Tu gāji cauri visam šitam te, bet jautājums ir sekojošs. Kas notika ar Broārtu? Tas ir, zini, vecais, Draugi, pirmkārt draugi. Visi trīs draugi. Yeah. Es klauns, kurš var kameras priekšā kaut ko izdarīt, bet neko citu nejēdz. Yeah. Nu, principā, kāds arī ir līdz šim tā kā palicis. Okay. Un tad ir viens speciālists, kas filmē, otrs režisors, kas arī bišķiņ pafilmē un sākumā ir tās, davai, sākam filmēt, kaut ko taisam. Pirmie viģi kaut kā ar ļoti daudz skatījumiem aiziet, līdz vienā mirklī saprotu to, ka pārts īstenībā... Tu gāzīsi, jā? Jā, viņš ļoti liek. Un saprotu to, ka tas hobijs prasa pārāk daudz laika, bet neienes tev naudu. Bet īstenībā mums pietrūka aptuveni 2-3 mēneši, lai mēs nonāktu līdz kaut kam. Yeah. Bet mēs esam to visu vienkārši tā kā pašķīda. Kas bija jūsu highlights? Highlights bija Mannequin Challenge video. Mannequin Challenge. Mēs principā gājām uz tiem trendiem, uz to, par ko ir, par ko cilvēki tajā mirklī runā un cepās. Labs. Tik nomēģina.
par ko cepās, un uz to arī mēs gājām. Un brīdī, kad mēs sākām kaut kādas savas parastās idejas taisīt... Parastās idejas taisīt, tad mums tā kā tie skatījumi tā mazāk bija. Kad parastās idejas, kad trendīgās... Jā, kad trendīgās, tad, protams, ļoti viegli aiziet. Tad jebkurš var kaut ko uzsilmēt, jā, un aiziet. Ok, tad jūs bišķiņ turpināji filmēt vai neturpinājāt? Mēs kopā vairāk tad neturpinājām, jā, bet... bet mēs atsevišķi katrs pa savām lietām turpinājām. Un es tos Instagram vidjiks kaut kādus filmēju līdz, tad atkal es sapratu to, ka... Tas bija pirms kaut kādiem 3 gadiem kaut kur, jā, 4. Jā, aptuveni, jā, jā. Un liekas, diezgan, tas laiks bija, kad es diezgan nopietni, manuprāt, nu, darbojos tieši pie jums. Nu jā, tā, diezgan jā, aktīvi. Diezgan aktīvi, jā. Jā, gan getiņā, gan nu, visur. Un principā ķēri iespējas kaut kādas, kur vien ko varētu padarīt. Jūs tagad esat draugi? Ar Broard? Jā. Dreamers Squad? Jā. Nē, jā. Pagaidi, īstenībā viens neesmu redzējis ļoti ilgi. Abi divi aprecējās. Es neaprecējos, jā. Un kas tieši smieklīgākais, es vecākais esmu no viņiem visiem trim. Vai varētu būt, ka tu neesi aprecējies? Pagaidi, vispār zin, kā darīsim šitā te? Skaties, klausies. Vecī, tu piedrieši to dziesmu? Es pie šā dziesmas raudāju 11. Klasē, lidojot no Bulgārijas. Jo man bija nedēļa draudzene rumānieti, es viņā iemīlējos tur šitā te. Un ķip, man bija nedēļa tur un bija lielā mīlestība. Un man atpakaļ ceļā, man asaras sāka birt, nu jau braucot autobusā līdz lidmašīnai. Un man viens čoms, Emils Liepiņš, kāds čoms, jūs viņus zināt, Emils Liepiņš, uzlika uz austiņā manā vietā šito dziesmu. Yeah. Un es viegārs, man niegārs ūdenskritums no acīm ārā, nai. Tu raudāji par meiteni. Jā, ar tieši ar šito dziesmu. Jā. Konkrēti ar šī dziesmu. Un es viņu, nē, nu man, es viņu varu noklausīties, bet viņš nenormāli mēta atpakaļ tās emocijas. Un arī tagad? Nē, tagad man diezgan chill ir. Točni? Jā. Nepatīk, ko es rumu. Man patīk, kā Toļiks izņēma no tās puses un uz to pašu pusi nolika. Taļamba, protams. Uz RTU celtniekiem tu neiesi. Tu iemīlējies meitenē, kas nav latviete. Jā, un es, viņa bija mana draudzene vēl 2 mēnešus Skype'ā, bet tam man apnika. Tev apnika. Internetu pieslēgums. Un sākumā tu piņai, yeah. un pēc tam tev apnika. Jā, bet es tāpēc, ka es arī esmu bišķiņ pārāk emocionāls cilvēks, un tā iemes dēļ no manis aizgāja viena meitene rudenī, jo es esmu pārāk māksliniecisks un emocionāls. Man vajadzēja būt vairāk vīrieti, un man vajadzēja skaldīt malku un kurināt ugunskurs. Tagad tu vari viņu par seksismu tomēr ietiesāt. Notiesāt. Es viņu notiesāju, jā. Tu vispār bieži raudi? Es raudāju... Oh, shit. Pagājušu nedēļu. Par ko? Ejo, kāpēc viņš ir tik līgs palicis? Bija nakts vidus un man kaut kāda lēkme uznāca. Tāpēc, ka tu esi arhitekts. Lēkme? Nē, burtis man bija reāli lēkme. Man kaut kādas atmiņas sāka nakts virsū un nakts vidū. Un prosa raudāja. Jā, bet tā histēriski. Tas varētu būt saistīts ar to, ka, zini, kā Jim Carreyam ir? Ka viņš ļoti, nu, viņam bija arī visādas tur nervu problēmas un tā tālāk dēļ tā, ka viņš bija pārāk iejūties šajos visos tēlos, ko viņš tēlo. Jā. Varbūt, nu, labi, tev daļēji tas ir tēls, to, ko tu dari. Jā, bet viņš jau pārņēmis ir jau, nu, tā jā. Kā visu personību. Tev arī, pareizi? Nu, jā, jā. Un tad ir tie brīži, kad tā kā centies būt varbūt nopietnāks, un tad ir tāds negluži mindfucks, bet tev prāts tā kā sāk bišķiņ, nu, grozīties tā, un tad paliek tā grūtāk. Jā, bet atklāj cilvēkiem, un tad, kad viņi tevi redz, tad, kad tu kaut ko dari, pat ne uz kameru, tas ir tēls vai tāds tu esi? Nu, tagad jau tāds esmu. Pirms gada vēl es visiem skandināju, tas jau ir tikai tēls, un okay. Neuzveriet tā nopietni. Bet es īstenībā sapratu to, ka... Tu samierinājies pats ar sevi. Jā, nu viņam, zini, es teiktu to, ka tā spilgtākā īpašība, kas tā kā it kā ir tieši konkrētam tēlam, ir tas, ka viņam ritīgi ir viena alga, un ka viņš nav klasiskais latvietis. Viņš ļoti tā kā uz komunikāciju ir, un viņš ir tas, kas runājas ar tevi vilcienā un tā tālāk. Okay. Bet es neuzskatu to, ka tām lietām ir jāpaliek tikai tam tēlam, jo tas ir, manuprāt, tās ir foršas lietas, kuras tu var piekopt arī kā cilvēks ikdienā. Jā. Ne tikai tajos vidjikos. Un līdz ar to es tagad es teiktu to, ka vienkārši esmu sarmanis, jaundzimis armas, vienalga var krustot kā vēlaties. Nu, tev ir draudzene? Šobrīd nav. Nav.
Jā. Tu netiec vēl joprojām pāri tai vai? Es brīžiem domāju par to, ka es vienkārši viņu ļoti sen nesaticis. Ļoti sen. Jā, to nevaru. Un es brīžiem domāju par to, kā es norieģētu, ja es viņu ieraudzītu, piemēram, 12 naktī, ja? Nu, nakts vidū. Un nav vēl bijis tā situācija, līdz ar to es tikai īsti vēl nevaru saprast to savu emociju līdz galam. Otrs pasvaru vienkārši ir tas, kā es iepriekš teicu to, ka varbūt nav tas moments tagad, kad to darīt. Nu, ķip jauna draudzina meklēt. Kas tev viņā patika tik ļoti? Kas tev? Zinīgs, man vismīļākais, kas man bija mums bija pāris tādi rīti, rīta kafijas, kad skan fonā Latvijas Radio 2 uz gan vecmodīga... Bulgārijā Latvijas Radio 2? Nē, nē, tā ir jau cita jau. Tā jau ir latvieta. Jā, par rudens meiteni. Jā, par rudens meiteni. Jā, jā, rudens meiteni. Rudens vārā. Un jā, ka tā fonā skan tā mūzika, un laikam, ka tas latviskums bija tas, kas visvairāk piesaistīja, jo viņi nenormāli tikai savam vecumam likās tik dīvaini, ka viņai tik svarīgs viss šīs te klasika, un ka mēs gājām. Piemēram, pasākums, ko mēs apmeklējam, ir mikrofona aptaujai 50 gadu jubilēja, ja? Un viņi nenormāli bauda, un tur mēs toreiz vēl satikām. Es uz to pasākumu pajautāju, vai es varu ņemt līdzi kameru, nu, tur organizatoriem, un es nointervēju Jāni Paukštelo, tas aktieris dzierātājs. Un tas ir tas, ko es no viņas ļoti novērtēju, ka viņi man to iemācīja, kad un parādīja, cik mums Visi jau es pamanīju. Cik latvieši ir krūti. Un tāpēc ir, piemēram, Latvijas... Jā, un Latvijas radio, tāpēc man, piemēram, mašīnā ļoti bieži skan Latvijas radio 2. Tagad, vēl uz vienu. Atgādina. Un ko tev iemācīja šīs te attiecības? Izmaiņas neko baigi daudz neiemācījos. Jā? Jo, zin kā bija, kā mums izbeidzās, es nopirku 3 grāmatas tajā vakarā. Man liekas, grāmatas. Jā, šis grāmatas, 3 grāmatas. Un es domāju, ka, nu, jo viena no tām lietām bija tas, ka es esmu pārāk emocionāls un pārāk arī bērnišķīgs. Ok, tu sāki... Jo, es ar tiem viģikiem visu. Un es nopirku 2 grāmatas. Vienu supermarket, kas ir Logika, reper grāmata, bestsellers. Un otra ir astrofizika priekš tiem, kas ir steigā. Ok. Un es vienkārši nevienu vēl neesmu sācis lasīt. Nu, vēl. Es domāju, ka tajā mīklī, kad cilsīšu, tad es varēšu teikt to kaut ko es iemācījos. Tu ceri viņu atbūt? Tu ceri, ka tu būsi nopietnāks pēc tā, kad tu izlasīsi. Un ceri viņu atgūt tādā veidā? Zini, man nepatīk ļoti tā doma, ka cita dēļ tā ritīgi brutāli mainīties. Drusciņi jā, tas ir ok, nu tā, lai pielāgoties un viss tur, bet tā konkrēti, ka tu maini to, ko tu esi veidojis, piemēram, kā manā gadījumā 23 gadus, jo nu visu dzīvi, principā, tas... Un tā liekas bišķiņ dīvaini un pat negodīgi. Bet es laikam, ka duli nemaini tos jautājums, tad rizāk varbūt viņi, varbūt mēs kaut kā kopā varētu atrast kopsaucēju, zini? Tur būtu Anna, ej, es uis atvienīšu. Nē, es tik ļoti domāju, zini par ko? Kad tu skaties, ka tur stāv kāds vienā brīdī, bet... Kā viņš domāja, ka mēs esam tik pro. Anna. Jā. Kā redzat, vistiņas jau ir atceļojušas pie mums, tūlīt visi trīs sāksim ēst, bet Toļik jautājums tev. Tev ir meitene? Visi četri atvieno. Tev ir meitene? A, kurš neēd? Nav. Visi ēd. Es ēd. Simpātija ir? Nezinu, kā var to teikt. Nu, pa pusē. Viņa nav simpātija un nav tā... Viņa nav tik smuka, lai būtu simpātija? Jā. Jo šito jūs skatījāt nesen dekungtā. Džeks, vēlēļ Džeks, krāso jaunās līnijas uz ielas. Tur viena josla vienā virzienā, otra josla otrā virzienā, viņi nobučējuši veseli josli. Un šeit ir Dekmunds cilvēki intervēja šo čali, kamēr garām fonā kamerai piebrauc dāma un saka, nu, vai tu vari pavākties malā? Un tas Džeks saka, nu nē, es jau to arī tik smuka. Un aizvēlēs. Jā, tikai, bet viņa tad ir smuka vai nav? Pāras meitenās skolas, no 47. vidusskolas. O, tu jau atvēri, tagad mūsu loks sašaurinājās. Viņa zin? Ka viņa... Ka tev viņa patīk. Ja kāds pateica, varbūt... Tu esi izrādījis savu simpātiju. Ko tu šūpojies? 14. februārī vedīsi uz Tokyo City? Kāds ir tavs sievietes ideāls? Kādām īpašībām jābūt? Lai skaistu, jautru, izpalīdzīgi, pieklājīgi, jautrums pieklājīgi ir vienāds.
Jautrs, jautrs ir dažāds. Jautrs ir pieklājs. Smieklīgs. Tas tuvāk jautrs, jā. Un pēdējā īpašība. Darbīga. Darbīga? Man nebūtu tā, ka sāklis man tur putru, jā. Labs, ne tiešām. Tolik, tu nosauci, principā, visas tās pašas vērtības, piemēram, ko es nosauku. Tā kā, laikam, man arī ir seši vidējās. Bet man neprasiet uz, ko es pašu pirmo skatos. Par to man gan nav jāprasa. Ā, neprasiet viņam par to, uz ko viņš pirmo skatās. Ieraugi meiteni. Kas ir pirmais, uz ko tu skaties, ka ieraugi meiteni? Viņš jā, lūdzu, neprasīja. Viņš gribēja īstenībā. Jā, apgriezt ar psihologu. Viņš te toļi kā psihologi jā 9. Acis. Tās acis, jā? Pareizi. Ok. Cik tev ir augums? Man 1,63 m. Tev satiec divmetrīgu meiteni, tad acis. Jā. Pirmais līmenis, kuru mēs tūlīt patēdīsim, ir no Burka and Ledus Sri Rača. Nosaukums mērcītei, ja? Nē, vajag tā, Džeki! Mierīgi tā, pa bišķiņiem uzlējām. Okei. Okay. Anatolija nepārspīlē. Tā ļamba zupu netaisi. Jā, nepārspīlē tā, kā to izdarīja iepriekš. Ar visu. Būs okei. Okay. Davai, dodam ručkā priekā. Davai kaut kādu novēlēm, tipa kā, tādu kā tostu. Es saku, lai... Labs tev! Domā, nevarētu dzirdēt. Es tolika... daudz skaties Ulan TV. Kāds mēsls tas ir. Izi. Turpinam? Jā, turpinam. Jā, bet tas bija tik viegli, mums ir reāli bērt virsū. Skatieties, slišķīvi nebūs. Cik skaisti, paldies tev, Toļika. Tu mums izpalīdzēji ļoti. Jautājums ar man tev sekojošs. Kāpēc tu neatnāci uz savu izlaidumu skolā? 12. klasi, laikam, beidzot, ja? Mhm. Kāpēc nebija savā izlaidumā? Tieks paņēma brīvdienu. Izdomāju, ir viena diena dzīvē, kad es varu izvēlēties, ja neiet uz skolu, es neaizgāju. Labi, nē. Es pat biju uztaisījis uzaicinājumu vidziku, kuras aicināja gan radus, gan draugus, pat ielika Facebookā, Instagramā, jau nāciet, apsveiciet man, dodiet man puķis un visu to. Jā. Es to video filmēju uzvalkā, bet beigās es izgāju no kadra un es īstenībā biju apenēs. Nu, cipi tur uz ielas tā. Un tad vienkārši dienas beigās man kaut kā... Es sāku domāt par to, kas būs, kas nebūs afterpārtijā. Nu jā, un principā tā afterpārtija dēļ es izdomāju, ka es negribu būt daļa no tā. Kāpēc? Skolā tieši? Es vienkārši normāli mētājās emocionāli par visādām lietām, par dzīves vērtībām vispārējo. O, es aiznesu, ne? Un tajā mirklī man bija tā, ka es zinu, ka es negribu braukt uz to tusiņu. Un es izdomāju to, ka, lai tur vienkārši nebūtu, es vienkārši tur vispār nebūšu. Ne sākuma daļā, ne vidus daļā, ne vienā daļā. Un tā es nebiju savā 12. klases izlaidumā. Atkal emocijas tevi tā kā paķēri. Nu jā, es esmu diezgan emocionāls. Tā. Ok, labi, bet vai tevi emocijas ļoti arī paķēra tad, kad 11. klasē jūs aizgājāt pakaļ liecībām pamperos? Tas arī bija uz emociju pamata? Tas bija... Kaut kas iekšā manī tāds, kas sāka gribēt kļūt par ļoti spilgtu personību un laikam, ka viņam tajā mirklī tas prāt līmenis bija tāds, ka likās ok ideja aiziet pēc līdzībām pamperos. Yeah. Un beigās viņus arī piekrāmēt. Es atceries, kāds bija būt bērnībā, Džeki, nu nevar nosodīt, ja? Nu? Katrs, es domāju, kurš ir pieaudzis, ir kaut reizi domājis, kāds būtu. Tātad tu aizgāji 11. klasē pakaļ liecībai pamperos? Bet es nebija viens. Mēs bijām... Trīs. Laikam. Mēs sēdējām aizmugurē klases, kamēr visu sauc pēc liecībām, ēdām putriņas. Man bija pat tas kakla, nu, tas priekšautiņš tāds bērna. Un, man liekas, pēc liecības pat aizrāpojām. Kroči bija pilnīgs šitšovs. Un pat direktoriem mēs parādījāmies un... Bet tā jau bija kulminācija, jo mēs... Tā bija daļa no tāda prikala kā piekdienas piedūriens, kas tajā visā starta pozīcijā, kad es izdomāju, ka es gribu tur piedurties no tālāk. Mēs katru nedēļu gājām kaut kādos tērpos. Mums šiek vienu dienu mēs iztījāmies kā Toļiks, jā. Kur tu uzsat dzēmi labāk pastāst? Uzsis man pēdējā reize uzsis nodzinu ādražos pie iedzēruša friziera. Tad gadiem vēl nebija tu? Nē, es pats tā negrēju.
Nu jā, līdz ar to tas pampers bija tāda kulminācija un tad... Bet tu tikai vienīgais piekakāji pamperu. Ja mēs tā varam teikt, fekālijas vai kas ar Džeki, jā? Mēslojums. Nu, teiksim tā, nu, palika vieglāk. Palika vieglāk. Kur lokācija, kur tas notika? Rīgas vidusskolas sporta zāles garderoba Džeku. Ah, tā kā tas nebija tā, ka tu, nu, publikā parādījies. Nē, nē, mēs jau, teiksim, mēs jau arī zinām kaut kādus limitus, vai ne, Toļi, pašam arī ir kaut kāds... Dzīvē standarti kaut kādi ir, jā, nu, neliks jau pamperos uz... Teici, tur kaut kam trakuma nākamais līmenis, jā, ja tev aiziet ciet, tad tu vēl neesi nākamajā līmenis. Nu, labi, īsti mēs vēl neesi, bet godīgi pateikšu, to es vairāk nekad nedarītu. Iespējams, ka man tajā mirklī likās to, ka tas man padarīs par zvaigzni, es pielikšu pamperu biksēs. Nu, zini kā, ka tu esi tā kā kaut kādā prātā tajā mirklī, ka tev liekas, kaut kāda ideja jābūt ir, jā? Tu gribēsi būt kļūt par zvaigzni? Es domāju to, ka tā nebija toreiz, bet es pieļāju domu, ka varētu arī tā būt. Tas vienkārši bija, man liekas, moments tāds, ka es centos salauzt jebkādu veidu robežas, kas mani ir ieliktas pa visu dzīvi un vienkārši man, saku vidusskolas tajā laikā, man ļoti patika sāk vienkārši ļoti patika, ka patika būt tādam, kā nav neviens cits. Un ja tas ir pielikt pampers... Un kā tas beidzās, tā kā tu vilki nost, kā tu izskatījies? Nu, to tu prasi Robertam. Roberts redzē to? Roberts bija... Nē, tas bija ļoti slikti, bet nu, tu vari iztēloties. Ir kāds mainīts kādam mazam bērnam pampers? Jā. Ok. Kas ir trakākais, ko tu esi izdarījis skolā šobrīd? Nolikt tādu rītīgu lūdzu, ko viss tur zirdēja. Pagā, par ko šis šols pārvērtās tikai? Ko tu izdarīji? Rītīgi glosnoli tur pārējās. Nu, viņš esi teicu arhitekts. RTU tevi gaida. Nu jā, man izskatās, ka mēs tuvojamies tātad tajā situācijā, kad mēs atkal ēdīsim. Kurš nogājuši tas dabū? Palabē. Armand, tu nesen biji pie Edgara Fresh podcastā. Jā. Bet pirms tam tu paspēji ierakstīt vēl vienu podcastu. Kurš, diemžēl, nav publicēts. Vai... Nē, to nevar stāstīt. Kas bija? Vari lūdzu? Pagaidi. Es domā, kuru podcastu? Nu, pie Edgara Fresh podcastu, kuru, diemžēl, nav publicējuši. Tas bija vienkārši galds, kas pakstējās, ja godīgi, bet es nezinu, kurš pakstināja. Tu pakstināji! Redzi, kur man elkoņas? Tagad tu norādi. Es visu raidīju, es šitā sēžu. Vistiņa studijā! Bum! Satriecoši, paldies. Nu, tik ātri! Tātad, otrais līmenis. Habanero, vai ne? Kurš nogāzi? Jā. Lāra zavā, lūdzu. Tu viņam nesiti? Es viņam iesitu. Es teicu, lai jūs sitat viņam. Lūdzu, katrs lejam virsū. Kamēr mēs lejam, Armi, davai stāsti. Kas bija ar to podcastu? Kāpēc viņš nav publicēts? Tātad tu domā podcastu, kuru mēs ierakstījām ar Edgar Fresh tieši pirmā versiju? Tieši tā. Jā, ir vienkārši klīst baumas, ka ir kaut kāds podcasts. Jā, es pat nezinu, vai viņš ir vēl kaut kur kā materiālā sagatavots, bet man liekas, ka es Edgar Fresh podcastā arī par šo bišķiņu stāstīju. Ka man bija sanācis viens tāds trakāks dzīves posms nesen, kur es norāvos bišķi no ķēdes. Un, kā tas izpaudās? Nu, tas ir bišķiņ tur, kaut ko patusē, mazāk strādā, mazāk guli un pamosties vienā dzīvoklī, pamosties otrā dzīvoklī un tā kā pazūda kontrole jeb kāda veida. Jā, ok, labi. Un bija viens rīts. Ap 10:00 rītā. Es esmu nonācis Rockership Network ofisā. Tas ir tur, kur mēs filmējam šobrīd Daru Vedzeru. Un šeit mēs arī iepauzējam. Tu turpinās stāstu pēc tam, kad mēs apēdīsim habanero mērcītes. Vistiņas. Labu apetīti. Aiziet, labu apetīti. Antons nenoturējās. Malcam iekšā. Pagaidām man liekas nav jāgaido, jā? Jā, ir ātlari. Lai nenāk asums, ka man te ir. Es lapēju. Nu, lūk. Var iztikt? Var iztikt, jā. Ar šo mērķi. Rē, vai tas to lākvo? Protams. Vai tas tā, jā? Jā, viņš tā forši, jā. Tā pikanti. Kaut ko tā paspēlējās tur.
Tā ļamba, bet tevi vispār neķer. Viņa paķēra bišķi. Mēs esam Rockfish Network ofisā. Jā. Un rodas ideja, es esmu no tusiņa atnācis. Es esmu no tusiņa atnācis, es esmu mirklis. Jau savā ziņā kulminācija tam, kad ja es vēl bišķiņ turpinātu tādu dzīves stilu, tad pa lielam zaudētu darbu. Tu greši viss bija slikti, gāja ritīgi leju. Un davai taisam podcastu, bet tādu īsā formā un nosauksim viņu par Trash Talk Army. Trash Talk ar Army. Un Edgar Fresh no Zinātņu akadēmijas brauc uz Avotielu, kas ir gan liels attālums, tāpat vien vienkārši sitienā, lai braugtu. Un viņš atbrauc un tas, ko viņš redz pretī, ir pašu dušu džeku. Un tāds arī bija. Es biju, nu, Instagramā kaut kur varbūt varēju pamanīt, bet es biju izdomājis, ka es gribu darīt tā, un es biju noticējis 7 nedēļas. Un es pazaudēju darbu, principā, gan arī nu, divas reizes biju šī tik tuvu, jo es pamodos divos, nu, fuju otrdienā, kad ir raidījums, un es saprotu to, ka nu, tikko likās, ka ir ceturtdiena. Nav materiāls, un tad es kaut kā, pateicoties tam filmētājiem, kas ar kopēc kopā daru visu, mēs sadarījām visu. Bet te ir vairāk stāsts par to, ka paveicās, ka bija šie te Rockfish Network čaļi. Jo, ja pirms tam runājām par to kakāšanu pampiros, un es atceros toreiz pat arī tika uzfilmēts video, un ar to arī tika dalījās cilvēki. No druškā labi. Ka šeit bija tas, kad... Nē, as vērts. Mums vajag ir subtitru šeit. Jā, bišķi. Bet man liekas, ko šitā nav jāsēš pie tāda galda. Strauki. Dalai vienkārši izdarām šitā. Oh, Dievs, ot šitā ir pieklājīgāk sēdēt, to es saprotu. Nu jā, un tātad šis moments, kad tika ierakstīta šī te sērija Trash Talk ar Army, man principā atvēra acis, jo Džeki, Reins un Rihards, kas ir Rockfish Network, viņi jau man sen teica to, ka vecēs tu nu, totāli greizēji šobrīd. Un gan visādi bija teikuši, bet es to nekad nesapratu. Un visu, viņi saka, davai, uzfilmējam tagad tāds, kāds tu esi. Uzfilmējam šo te epizodi un, protams, neko nepārmetot, bet ir uzlikt 3 kameras. Mēs esam sarunājuši Edgaru Frešu. Es esmu tādā stadijā un tādā izskatā un tā tālāk tāds, kāds esmu. Un mēs sākam šo te sarunu 30 minūšu garumā. Un viss. Un tas video nekad netiks publicēts nekur, jo tāpēc, ka Reins un Rihards nav tādi. Tai mirklī es biju tās, bet viņi nekad tādi nav bijuši un arī nebūs. Jo tad, kad viņi man parādīja mazu kadriņu no tā rīta pēc tam, kad tā kā es sāku saprast jau lietas vakarā, tas bija tā, ka man pašam palika pretīgi. Es biju šokā, kad kaut ko tādu vispār izdarītu. Man vēl vajadzēja kaut kādu nedēļu pusotru, lai nonāktu vēl līdz trakākajai situācijai. Un tad tā kā es sapratu, jā, bet principā čomi labi izdarīja, ka viņi nofilmēja, jo viņi zināja jau no stāda galva, ka viņi nekad to nepublicēs, jo tas bija pilnīgs maras, tas nebija normāli. Kas bija? Ja viens ir norauties no ķēdes un aiziet uz, tad, kad tevi stingra audzina un norauties no ķēdes un aiziet uz kaut izlaidu, vai pirsts ballīt un iedzert kaut ko, jā, vai kaut kā tā. Tad otrs variants ir tad, kad tu izdomā sāk meklēt kaut kādu savu jaunu ceļu un kaut kādas jaunas šķautnes sevi atrast vietās, kurās nevajag iet. Un tādās es aizgāju, un tas nav neko Yeti Fly un tā tālāk. Un es iedzīvojos tajā. Un bija viss slikti. Ko tu darīji? Trash Talkā? Kas bija? Nē, Trash Talkā vienkārši tas bija, nu... Vismaz vienu lietu, kāpēc nedrīkst publicēt to video? Man baigi tagad sāk dezināt. Man lūpas. Jo man arī. Ir tā, ka... Nē, es laikam nevaru par to atkal atrunāt vēl aizvien. Bet tas, ka tevi ir viss kaut kas iekšā. Un tad, kad tu esi dīvains un ir 10:00 no rīta, tu vēl aizvien nevar aizvērt acis. Ja jūs varat saprast... Es tikai negribu skatot, es saprastu. Jā, mēs tevi sapratām. Tu aizgāji tagad. Tu aizgāji neceļos, bija ļoti traki. Tas, ka bija nofilmēts tas podcasts, tas tevi bišķiņ atgriez atpakaļ uz zemes. Un kas notika tālāk? Notika tālāk tas, ka jūs nepublicējat šo epizodi. Un tu tā kā sāki piedomāt pie tā, cik ilgi drīkst tusēt.
Jā, jā, un es nonācu vēl līdz vēl trakākajai vietai, jā, un tagad... Vēl līdz trakākajai vietai? Jā, jā, un tad es aizbraucu uz Ameriku. Tad viss bija kārtībā. Tad es piepildīju savu bērnības sapni, aiziet uz NBA spēli, sēdēju 6. rindā, nu, būtis uz laukumu. Un tad es atkal atguvu to dzīves garšu un sapratu to, kas man patīk un tā tālāk. Tā kā tev ceļošana tevi, var teikt, izglāba. Kad tev būs rozā mati? Rozā mati man vairs nedrīkst būt, jo man Kaspars Kambala pateica to, ka viņš man atkal iesitīs un paies zilā krāsa. Jo viņš atnāca uz raidījumu, laikam, kad šī pagājušā sezonas sākumā. Pamanīja, ka man ir rozā mati un ciemos vēl bija zutis. Un viņa ap divu man pasauca malā un sākumā Kambala man iesa pa vēderu. Stipri? Nu, tu vari iztāvoties, viņa dūra man izgāja tā, ka pie mugurkaula pieskārās. Tu negaidīji? Nē, negaidīju, jo viņš tā kā, mēs kaut ko runājam, un viņš tā džu, ar savu kulak, kas ir lielāk par mašīgu tavu seju. Nu, ķip, zini? Grūti iedomājas kaut ko lielāk. Jā. Es jau domāju, ka man mikrofonu man ir ļoti Nē, nē, normāli, tu arī tev būs jautājumi. Tā, Armand, pie manis ir nonākusi informācija par to, ka, labi, es teikšu visu, kā ir Sudraba Kaija, jā? Sudraba Kaija, viņa, teici, ai? Jā. Viņa esot noslēgusi ar tevi derības, saistībā ar to, ka... A viņa maz dienu gaida to naudu? Tu neizģeri, ne, nu tā kā nestaigāsi bez krekla, mēs te ļoti bieži redzam bez krekla, arī sociālais tīklos dzīvē. Patīkās kādreiz darīt, jā. Tātad to ar viņu sadarēji, ka tu kaut kādu konkrētu laiku nevilksi nost kreklu, bet tu diemžēl zaudēji un uz 100 eiro. Jā, bet īstenībā, nē, bet es tagad domāju, kā mums ir, man liekas, ka mēs vienreiz sarunājam to, ka mēs šiekamies nemaksāsim. Bet nu tas bija pilnīgi tā, ka es šīs domāju, nu līdz 31. decembrī mēs tik var izturēt un nenobilgt to krēklu. Tas, laikam, kaut kāds mēnesis bija vai bišķiņ vairāk. Kaut kādā ballītē, kaut kur. Un man pat liekas, ka tas nebija tā, ka vienkārši gribēja nolikt krēklu, bet man šeit, ka toši bija karsts. Jā. Yeah. Nu es nezinu, cik tas kaut kā to situāciju mīkstina vai attaisnot. Jā. Yeah. Un es pat nezinu, kāda iespēja, kad viņai atsūtīja kaut kas, jo man nelikās, ka tur būtu kaut kādi saistīti tie cilvēki, bet tad viņi man izstāstīja, tu pat nezinu, cik daudz cilvēks es zinu. Un cik daudz cilvēku par tevi var kaut ko izstāstīt. Un tas bija tā, ka es novilku kreklu, un bez mazēja viņa man zvana. O, sei, tu nost. Nostačīja mani. Tu bieži vēl kreklu nost? Kad gulētēji. Tu guli bez kreklu? Jā. Tu guli bez drēbēm? Ar apenēm. Ah, okei. Publiskās vietās. Uz darmēlu matrat šo maksimā kaut kādā, nē. Tu varētu, tu varētu gulēt par naktī skatlogā, tā kā Denis tas tur no Golin, Golin, prezent, no Golin aģentūras. Kas tas veikals, veikals, veikali iei, un liels, liels stikls. Un tur, piemēram, izlikts tas, ko viņi pārdod veikalā, un tur varbūt arī gult no... Armi, tā, tu esi diezgan tāds tetovējumu piekritējs, teikšu, kā ir. Man īstenībā neļāva taisīt tetovējumus līdz pārāvu saites šīs te ar šo vienu līniju un tad tiksim, tā aizgāja bišķiņ vairāk tas viss. Tev ir interesanti notetovēta kāja. Kājas, divas. Jā, tu tā kā baigi to nepublicē, bet kaut kur tas ik pa laikam pavīd. Runa ir par Evelīne un Niklāvs. Bro. Un tieši tas pats stāsts arī Niklāvam armas uz kājas. Kā viņus liek viens? Kas ir ar to? Pirmais bija Evelīne, tad bija Niklāvs un tad bija Armis, nu tā kā burtiskā vizuāla tetovējuma. Jā. Yeah. Kas, kāpēc tā? Eju, es nevarēšu piedodēt čaļi, bet jums būs jāiet. Nu velc ārā, kāpēc tu velc sarkano, ja tev bija zaļi? Nu lai, okay. Tas vairs nav svarīgi. Man norausties rūzi. Labi, drāvi, mēs pagaidīsim, ka viss novāk pēc 3, 2, 1. O, ideāli, beidzot. Trešais līmenis, draugi, mīļie, tas ir Karolīna Rīper. Viņiem šodien tiem burku un ledus ir vēl asākas mērķis? Nē, šis bija top 3, kuras es dabūju. Un šī šķirne ir čipā asākā šķirne pasaulē šobrīd. Ir kādam šeit tukšu kuņas? Tas varētu būt smieklīgāk. Tad tas būs... Jā, man ir. Nopietni? Es tikai šitās visīs tās šodien vēl. Nu, okei. Okei. Davai priekā, vīri. Un kotlet šodien vēl apiet. Aiziet. Ceru, ka kokletini. Labi, davai, davai. Davai, davai. Davai. Ātros izcelties pie mums sēdām. Tas nav smieklīgi. Nu. Mm. Oh!
nekā vēl nav. Mhm. Šiek man līdz žagas nāks. Man tā bija. Man tā bija iepriekš. Nevarēja viņu dvēmaldīt. Man tā bija iepriekšējā epizodē. Viņa tūlīt sāks hitot riktīgi. Aiziet tur. Ir iedvies vairs tagad normāli pārrunāt? Jā. Un kaut ko pamēģināt pārrunāt, arī jau, ne? Pēc 5 minūtēm. Neesi mīgnot, man atraudzēs. Atraudziņa aiziet. O, kā viņš kura vidī, ne? Kā jau gāja? Pa. Rokas izmazgālīt. O, jā. Tāgi ir tā, ka sūdies ir strausē? Vai es saku, ka es jābūt? Ūdens. Ūdens ir labs tajā brīdī, kad tu dzer. Un tad, kad tu vairs nedzer, ir ļoti slikti. Tev trāpīja uz mēles galiņa? Jā. O, jā, tas ir tāds. Zini, kas ir? Šī mērce. Ar katru reizi paliek stiprāka tāda sajūta. Jā. Jo vairāk viņu ēd, jo viņa stiprāk hito. Bet nav tik īstenība atslēgt. Jā, davai, paņem vēl karot. Lūdzu, ir uz mani. Jo tu izšpļāvi ārā, vai ne? Jā. Tu aizgāji stumbiziku. Es jau apēdīju. Un kā kaklā dod. Viss tādi slapji muti tevi, tā kā sietals laistās daudz. Piedzinam bišķiņ, jā? Ko te parunāji? Es jūtu, man būs pļotka mājā. Tev būs uz vienu nieciņu, ja? Ja kas ir piens, ja ir vajadzīgi. O, negar par piens. Mēs pamazām jau tojamies noslēgumam. Bet vēl jautājums tieši tev, Armi. Saistībā ar getiņu, tu vienreiz atnāci uz Grīziņkalnu no kurpju kastē ar cāļiem. Jā, a kā viņi sauca? Santiņš un Eiro. Yes. Kāpēc? Kāpēc? No kurienes cāļi? Kas ar viņiem? Eiro bija cena laikam cālim. Varēja tā būt? Santīms? Es nezinu. Latviskā, kur būtu? Viņa tā kā vet, nu, tēc. Jā. Tātad. Tā kad, es domāju, laika gaitā es to attīstīšu tā bišķiņ tālāk, nu, kad es varbūt atvedīšu kādam dzimšanu dienā kaut kamēli vai kaut ko tādu, bet tā kā man budžets ir tāds, kāds viņš ir, es varu atļauties, piemēram, ja izjokot kādu ar kaut ko tik lētu. Bet pirmā reize, kad es nopirku dzīvnieku un aizvedu kādam, un vai es negribu uzņemties par viņu atbildību, bet tas tagad ir tavs, bija jūsu paša Emīļa Liepiņa, ties kāda slapi mutu. Vārddienā es viņam atvedu kasti, un man tur bija liels gailis iekšā. Un es viņam uzdāvināju gaili vienkārši. Ja, bet īstumā bija forši, ja godīgi. Tiešām viņam māja dārzā izlikām, vasara bija jautrs pasākums. Un, laikam, kad tā bija laikam otra reize, bija jūsējā, kad vienkārši tas ir tieši tādus par propiem, jā, par lietām, kas tev palīdz veidot saturu. Un es atceros, ka man bija laikam jābrauc uz to floorbola turnīru un jāfilmē intervijas. Un es izdomāju, ka, ja man gadījumā nekas nesanāk, un man nesanāk smieklīgi, man būs smieklīgi tas, ka man būs cāļi rokās. Un tad cita, es nopirku tos cāļus, aizbraucu, es pat nokavēju to floorbola pasākumu, jo es braucu jauns. Jā, cāļišu dēļ. Es braucu jauns pēc cāļišiem, un tad braucu mierīgi, jo negribējos viņus sakartīt, zini. Un tad es atbraucu uz geto. Es nevaru pirst trāpīt uz savu vārdu. Tev tik cieti jānācās mērķis, bet viņi nenomāk vēlēs dienas krāpē. Ā, tu mēģini trāpīt spogļu skatā? Re, kur ir mums? Man ir palikuši vēl tikai daži jautājumi jums abiem, tātad tas būs kopīgi. Nosaukums... Blic jautājumi. Blic jautājumi. Principā tā ir tāda kā rubrika ar nosaukumu tupie jautājumi. Tavuprāt, visseksīgākais un vismazāk seksīgais meitenes un džeka vārds. Tātad visseksīgākais meitenes vārds. Amanda. Labi, Amanda. Džeka vārds? Kristaps. Ok. Kāpēc neteici Anatolijs? Tāpēc, jo ir daži tādi tīzli. Viņi bojāt statistiku. U, labi, vismazāk seksīgais meitenes vārds? Jevgēni. Un Džeka? Pēters. Pēters! Tā, man iestiprinātais vārds ir Pēters.
Nopietni? Mm-hmm. Pēters Salāns? Nu, iestiprinātājs tas ir, kad ir saistīts ar baznīcu pērnībā un tā tālāk, tā, vai kristīgi. Jā? Jā, Armin Kosa. Es esmu okay. Dionam. Ok, Armin. Seksīgākais vārds meitenei Karolīna. Džekam? Džekam Mario. Un vismazāk meitenei Gunta. Gunta. Jā, jā labi, un Džekam? Labi. Kāpēc tu uzdod, mam? Es nezinu, kā viņa mammai vārds ir. Kā tu zini? Kā vārds mammai? Kā var nezināt? Ko tu uzdod, mam? Ko? Uldona mamu? Uldona mamu sauc Gunta? Ozola. Kad viņš to teica? Ozola? Nu, viņam uzvārts ir Ozola, to viņam nezināju. Taš, viņam taču mamu strīmos iet. Kurā mirklī? Viņa mamma ir top 3 skatītākais. Ej, bet īstenībā nav būtu slikti, bet īstenībā, kāpēc tas būtu slikti? Nu, jo mani varīgi skatītās manas vīdīgas. Vajag interesanti. Ok, un Džekam Arnis. Arnis? Bet ar N, nevis M. Jā, Arnis. Arnis. Jo tāpēc, kad ienāks istabā un tev pasīkst vēstāt, man sauc Arnis. A, tev pasīkst okay. Arnis? Jo pasīkst, sveiki, man sauc Arnis. Manu sensu zēdz Arnis. Varbūt tas apslēps ar to, ka tevi dažreiz sajūs nevis Arnis, jā. Bet Arnis un tev tā. Jā. Man nevaru nepatīk. Man nesen vien sakotāji gāja pāri ielē un teica, oh, čau, Arni. Ja vai tas čisti, ja man tas jau bija traktora darbināšana. Un tas tā saulainajā rītā. Kad jāpļauj. Jūlija, 3. jūlijas. Divi traktori. Tolik, ja dzīvnieki varētu runāt, kurš tavuprāt būtu visrupjākais? Es. Un tu neesi dzīvnieks. No, kā mums to paskatās? Bulls. Bullis, ok. Man būtu kāmis, jo tāpēc, tas ir prikals par to, kad, kā piemēram, mazam bērniņam īstenībā nevajag darīt to. Puķi, puķi, kā tev tur iekas? Zini, vajag normāli runāt, un man liekas, kā kaut kas sīks ir, tad viņi tā kaut kā, viņiem tas necipīja. Viņš jau pretīs, jā. Čiķi, no tas kā, ko tu gribi no? Jo, es esmu ķilo, ko tu neaizties? Vai tas tāpēc, ka viņam ritenītējā jāskrien? Viņš nē. Skrien visu laiku un pūkojies. Jā, jā, viņš dusmīgs. Viņš skrien visu laiku bubina pie sevis kaut kā. Kāda ir visapkaunojošākā drēbe, ko tu esi vilcis? Šortē ar lielu caurumu! Kas tad ir šortē ar lielu caurumu? A kā tu tajos iekārtat? Bet, nē, bet man bija caurumu. Un man labi kopi jāpēc. Aizmugurē tas bija. Jā! Tu neesi, ka tīmās skulptūras! Armi? Apkonojot drēbe. Izņemot apdirstos pamperus. Izmā, zini, kas ir prikvēl? Vispār nav kauns neko uzgaldi. Bet, nu, tavuprāt, kas varētu izraisīt top, citiem tādu, top. Jā. Pās, bija... Kā ne, izmā, bija dīvaini būt kosmonauta tērpā pie pieminiekta. Jā? Jā. Es jau biju uz hoverboardu. Okay. Un ar visu kasku. Tas bija tā bišķiņ dīvaini. Bišķiņ dīvaini bija. Labi, is labi. Legit? Jā. Tērps. 40 kilogrami? Nē, nē, nebija legit tērps. Tas bija butforī. Cilvēks, kuru tu nekad negribētu satikt, Anatolī. Ja būtu iespēja pagriezt atpakaļ laiku, ja? Tad viņš. Ja? Bet pagaidām nav tik trāk. Okay. Jā, bija. Ko es nekad negribētu satikt? Jā. Es jau nekad neizlīdz galvu. Nu, pasaki, davai. 3, 2... Bomzi. Kā tas ir tā kā kaut kuru? Cilvēks, kas staigā ar piespirdinātām bišķi. Kādām piespirdinātām? Piespirdinātām. Kādu man necitīšu. Domāju, tālāk stāv. Es negribētu satikt WWE Wrestling Charlie Undertaker, jo viņš ir crazy. Ā, jo, man viņš ļoti nepatīk. Viņš tas tur, kurš ir acis balsts taisa pirms cīņas, un viņš tāds garš un garīgi matēm. Un šitā tevi viņš pamostās no zārka, un viņam tā mēle ir. Kā slieka. Man no tādiem vēl būs. Man arī. Ja tu tagad pēkšņi pārvērstos par 5-gadīgu sīko, ja? Bet tev paliktu prāts tāds, kāds tev ir tagad. Tad nekas nemainītu. Kāda būtu pirmā lieta, ko tu izdarītu? Runāt, es nezinu neko tādu, bet neko tādu. Turpināt runāt, ja? Nu, turpināt darīt, ko es darīju. Ko tu okay. darīji? Es sēdēju šeit.
Okay. Es izmantotu to, ka es esmu gudrs, un es būtu, man būtu kāds bet jau neesmu gudrs tagad. Es sāku domāt, tas, ka es esmu vecāks, esmu gudrāk, bet es jau neesmu. Kroši, bet man būtu funkcijas kaut kāds kausas, ja piemēram, kaut raidījumu, un tur būtu pirmais piecgadīgais kaut kāds čāls, nezinu, kukiņšos vienalga. Viss būtu totāls stārs. Labi, blitz jautājumi ir beigušies. Ir vēl tā, tad noslēgumam mēs tā parasti mēdzam darīt, ka ir kaut kāds teikumiņš, un jums ir jāpieliek beigas viņam savas. Nav nekā kaitinošāka par... Armin. Der, Armin. Nav nekā kaitinošāka par... Čāli, kurš nopiršās mašīnā. Nu, ko tu uzreiz sevi atcerējies? Nē, tas neesi tu. Sāka nākt atmiņā, ja? Nav nekā vieglāka, kā... Nolik labu klucu stotēt. Tā jau ir. Labi, nu. Tev uz beigām sākās. Kā iesākām tā pavēlēt? Višķiņ pa smadzenī. Un ne tikai pa smadzenē, arī pa zarnām. Nav nekā vieglāka, kā... Piekās draugu. Te bieži ir piekāsuši? Nē, bet es esmu dzirdējis to, ka vieglāk ir piekāst draugu, nekā, kad... Nē, biežāk tev ir piekāstis draugs nekā tehnika. Pēdējie divi. Pēdējie divi. Jā. Sūdīgāka par pagātni var būt tikai... Mana pagātne. Tieši tava. Jā. Tev riktīgi iedeva mērķies tā. Jā. Es varu iet. Sūdīgā par pagātni var būt tikai matemātikas stunda. Un pēdējais. Lai būtu labs cilvēks, vajag trīs lietas. Tas ir? Izpalīdzība, uzmundrināšana, darbīgums. Nu, to, ko tu kaut ko dari. Armi. Paldies. Asaras, dziesmas. Un? Bet es nomainīšu to trešo. Es tagad domāju par trešo. Asaras, dziesmas. Un? Vajag būt hobijiem. Jā, jo ja tev nav hobija, tu esi tad ļauns un dusmīgs, un tu laik nesaproti, ko es esmu bēdīgs. Dāmas un kungi, šī bija ļoti gara epizode. Paldies, kad jūs noskatījāties. Bāc, spiediet subscribe, abunējiet kanālu, tātad komentējiet, spiediet īkšīti uz augšu. Gring, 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 gring. Ah, notification. Zvaniņu, lai es būtu pirmais, kas noskatās šo video, bet diemžēl nē, jo es te būšu. Jā. Ir kaut kas beigās, ko jūs gribat pateikt, varbūt, vēl pirms jūs dodaties prom. Es zinu, ko es varētu pateikt. Jā! Tas jau nav teikums, tas, bet, nē, nu ķipa tā ir prāze izsaukums. Jā, nu jā, jā, biežāk sakam jā. Nē, nu ticiet brīnumiem un brīnumu piepildīšies. Man bija brīnums... Pārmeties bija amazing! Man bija brīnums te tikt, bet es tiku kaut kā. Kur tu tiki? Uz šovu. Viņš šeit, viņam bija brīnums šeit tikt, bet viņš tika kaut kā šeit. Es domāju, mums vairs nekas nav jāsaka, un šo brīnišķīgo frāzi mēs varētu arī beigt. Tori krasavči. Tieši tā. Paldies, ka noskatījāties! Paldies, ka noskatījāties! Anatolijs, Ārmans Jaunzems, Antons Faņa, Lauris Zulans! Geto TV! Paldies! Kurš no mums ir muļķis? Sestā epizode beidzas. Čau! Tā arī neuzināju.